finansu plānošana. Tā ir tāda ilūzija pasauli, bieži vien tīpaši uzņēmēju vidū, ka naudas ir daudz, jo notiek visu laiku apgrozāmā līdzekļu tāda kustība, ka nepārtraukti ienāk nauda kontā, viņi atkal tālāk pārskaita, nu tad mākslīgi uzpūsta darbība, kuru īstenībā pēc tam noved pie dažādiem stresiem, nemieriem, bankrotiem, agresijām, nu viskaut ko, jo tāpēc, ka cilvēks nesaliek savas finanses skaidri pēc plāna, kā tad īstenībā, cik tad daudz paliek pāri no tā visu, ko viņš ir izdarījis, jā. Nu, piemēram, tā finansu plānošana ir lieli, nu, tad uzņēmumi ir lieli projekti, ja viņam ienāk iekšā liels projekts, kas noteikās prātu, o, tad man ir liels projekts, nauda man būs, tagad es varu nedaudz patērēties, ja dzīvot tā kā zaļos priekš un sākās kaut kādas lieki tēriņi, kuri nav iepriekš paredzēti, ja, kuri nav izplānoti, jo kas noteikās, mēs tagad dzīvojam uz priekš un tā, ka mēs tagad sākam tērēt, tāpēc, ka mums tagad ir nodrošinājums, un tajā mirklī, kad tas nodrošinājums atnāk, īstenībā to nodrošinājumu iztērē un paliek tur gandrīz zero, ja, tad nulle kontā vai kapatā. Nu, tad, protams, atkal kārtējais stress, kad īsti nav ar ko maksāt, un nezinu, varbūt tās nav kontā naudas, lai tur samaksātu darbiniekiem, lai nopirktu materiālus, ja, lai, teiksim, kaut kāds priekšapmaksas veikti, ja. Un tajā finansu plānošanā jau ir tā, ka ir jāiedibina savā uzņēmumā ļoti elementāras lietas, kad sākumā sagaidām visu naudu, un no tās naudas, kas ir ienākas kontā, mēs skaidri saplānojam, kur mēs viņu tērēsim. Ja, tad visi ir neparedzētie tēriņi, kas nav bijuši ieplānoti, vienkārši neiztikt. Ja, jo tajā mirklī, ka mēs griežam to naudu visu laiku, no viena ņemam, otram dodam un tā visu laiku, un nav uz vietas, nepaliek tās tā kā uzkrājums, drošības spilvens, kaut kāds lietas, tad mēs vienkārši jūtamies neīsti īstenībā savā ādā. Nu, kad mums nav tas komforts, kad mēs redzētu savus augļus, jo mēs laiku neredzam. Mums kaut kas ienāk, mums kaut kas aiziet, ienāk, aiziet. Un tā kā tāda caurvējušana, caur kontu staigā. Ja. Un svarīgākais šajā procesā ir tāds, ka mēs sagaidām naudas, turpinam strādāt, nepārtraukt, neatslābinoties. Ja, ka, no, tagad, oh, man tur kontā tur stāv daudz naudas, es tagad varu mierīgi neko nedarīt. Ja. Tā ir nākošā ilūzija, bet kurā cilvēks var iekrist un tad sākties atkal nākošā panika. Ja. Ienāk nauda, turpinam strādāt tādā pašā tempā, priecājamies par to, kas ir. Ja, ienāk nākošā nauda, mēs redzam, cik mūsu kontā ir palikusi nauda. No tās mēs izplānojam, kādā veidā mēs tur nosiksim svarīgākos rēķinus vai maksājumus. Ja. Tas, kas paliek pāri, mēs domājam, kā mēs varam investēt un attīstīties vienkāršot, efektivizēt savu peļņu, ja? Nevis paplašinājumu, bet visu iziet caur peļņu finansēs. Kad mēs skatāmies, kur mēs varam iegūt vēl papildus naudu mēnesī ar tiem pašiem resursiem, ja? Kas mums notiekās. Jo pieņemsim arī tās pašas optimizācijas, vienkāršošanas, ja? Finansu plānošana. Ir tā, ka nu, tīpaši ražošanā. Ja? Ražošanā tur cilvēks darbam patērē tur 2 stundas vai 3 stundas, ja, kas, nu, kas standartā roku darbs ir. Ja. Pēkšņi var nopirkt iekārtu, kas patērē pieņems to pašu darbu tur pusstundas laikā, ja, vai tur, nezinu, 20 minūšu laikā. Mēs varam izrēķināt, cik mēs iegūstam, pieņemsim no tā darbinieka stundā to naudu, kuru mēs varam investēt iekšā iekārtā. Ja. Tāpēc jau ir svarīgi vienkāršot optimizēt visus procesus iekšējos, lai paliek naudu, jo tas investīcija iekārtā ir vienu reizi un arī jāprēķina, cik tā iekārtā ātri atdos to rezultātu atpakaļ. Nu, ja tas ir bezgalīgs, tur nezinu, 10-20 gadi, nu tad jautājums, vai tas ir to vērts, jā. Parasti investīcijām gads, 2 maksimums ir jānes atpakaļ, teiksim, rezultāts tīpaši mazām iekārtām. Ir kaut kas milzīgs, lielas investīcijas, nu tad arī jautājums, vai tu esi gatavs tādu risku un tādu principu uzņemties, ka tu tagad entos gadus strādās un nepelnīs uz to visu. Ja.
finansu plūsmā, lai tas viss sagatavo, tad sagaidam naudu. No tās naudas izplānojam, skatāmies, kur vienkāršāk optimizēt lietas. Un tādā veidā tur iegūst to mieru, ja pārliecību, ka tev īstenībā ir viņus tur pāris mēnešiem sakārtots jautājums, ka tev ir nauda, ka tu vari rīkoties. Ja. Un to naudas pāris mēnešiem ir ļoti vienkārši noteikti, ka tu paņem, pieņemsim savu apgrozījumu, savas izdevumus ik mēneša, ņemsim, tu nezinu, 20 tūkstoši. Ja. 20 tūkstoši ik mēneša izdevumi ar esošo darbu, ja tas strādāš. Tas uzņemē to, ka, nu, ja pieņemsim tev vajadzīgs uzkrājums, tad paņem trakākos scenārijus, ja, ka 3 mēnešiem, tas nozīmē 60 tūkstoši, tev jābūt ir uzkrājumi iekšējiem, lai tu īstenībā brīvi varētu operēt, ja, jo kas ir svarīgākais? Tad, kad uzņēmējiem ir brīvi naudas līdzekļi, viņš ļoti viegli var pielāgoties apstākļiem, ļoti elastīgi, ops, izmainīt visus notikumus ātri, ja, tādēļ, ka viņš nav iespies tādās tā kā robežās, kā viņam rīkoties, ka viņam visu laiku jārokā, lai tikai nodrošinātu savus izdevumus. Jā. Viņš jau skatās ilgtermiņā. Un tas pats jau arī ar kredītiem, jā, kad cilvēkam patīk paņemt visādus kredītus, lai tā kā ieies skaistā mājā vai tur mašīnā vai tur darbībā, bet kas notiekās? Cilvēks savu prātu iespiež konkrētā rāmī, tālāk īstenībā viņš to rāmi skrien tikai, lai izpildītu visu laiku. Ja. Nevis viņš vairs normāli var padomāt, klausies, ko vēl es varu tur, nezinu, vienkāršot attīstīt, ja, priekš sevis kaut kādas lietas izveidot, savu biznesu izveidot. Ja. Bet viņam jau galvā uzreiz iešot, kas ir tā, man ir kredīts, līdz ar to man tur būs tas, vajag riskanti, es labāk to nedarīšu. Ja. Nu, tad cilvēks īstenībā sevi arī ierobežo tajā visā procesā. Tādēļ ir svarīgi apzināties, ko tu vari izmainīt šobrīd. Savā domāšanas veidā, lai to varētu sakārtot uz nākotnē. Tas prasīs laiku. Prasa laiku, kamēr pārmaina šo te plānošanas metodu, mehānismu. Tādēļ droši vēlēs izrunāties par lietām, kas varbūt satrauc iekšēji vai kaut kur nezinu kaut kādas lietas atbildes, tad var vai nu individuāli grupu nodarbībās droši sazinies un tiekamies klātienē uz sarunu.